Viss aiziet. Runāt, ja? Visi dzird, var runāt. Skaņa laba? Ja? Mēs jau te dažādi garumi cilvēki būsim, tad mēs pieregulēsim skaņu. Labdien visiem! Mums liels prieks, ka jūs tik kuplā skaitā atnākuši uz pasākumu, ko mēs ļoti gaidījām, kā skola 2030 komanda, atvedot uz Latviju Irmelī Halinenu, kura ir vadījusi pēdējo Somijas mācību saturu, faktiski pārveidi pamat izglītības posmā, un ir strādājusi Somijas sistēmā vairāk kā 40 gadus, gan esot skolotāji, gan skolas vadītāji, gan arī strādājot mācību satura izstrādes centrā. Un tādēļ arī es vairs jūsu uzmanību neaizkavēšu, jo es domāju, mēs visi gaidām tikšanos ar viņu. Taču pirms tam es gribētu dot vārdu Olī Kantenenam, kas ir Somijas vēstnieks Latvijā. Un arī teikt lielu paldies Somijas vēstniecībai par to, ka Irmelī varēja būt šeit, un mēs varam viņu satikt un ar viņu sarunāties. And now I'd like to give the floor to Olī Kantenen, His Excellency Finnish Ambassador in Latvia, for introductory words. Okay, all right. Labdien! And I will continue in English language. Ladies and gentlemen, dear participants. Now I'm just checking, are you translating after I have been speaking always? Yes, we'll try this consecutively. Yeah, okay. Okay, but first of all, thank you for the invitation. It's a great pleasure and honor for me as the Finnish ambassador here in Latvia to be here together with you and to introduce Ms. Irmelī Halonen on this public lecture on the Finnish efforts to better prepare the younger generation for life and work in 21st century, as well as also to share some experiences from the recent Finnish changes in our curricula. Pirmkārt, man ir patiesi prieks atrasties šeit, būt kopā ar jums, iepazīstināt šīs dienas ievērojumu runātāju Irmelī Halinenu, kura pastāstīs par to, kā Somijā tika veikta pēdējā mācību satura reforma, par to, kādā veidā tiek gatavoti Somijā jaunie cilvēki 21. gadsimta dzīvē un kādas ir izmaiņas notikušas pēdējā laikā Somijas izglītības sistēmā. I would say that it is difficult to find better experts than Ms. Halinen on these issues. She has a really profound experience and expertise on these issues from different levels of life in education in Finland and also globally from different corners of this globe. Viņa ir ārkārtīgi dziļas zināšanas par šo attiecīgo jomu, par izglītības reformām konkrēti. Viņa zināšanas ir dažādi līmeņi, zināšanas, kas ir gūtas dažādos dzīves posmos, izglītības dažādos attīstības etapos Somijā, un ne tikai Somijā, bet arī no visas pasaules, jo viņa ir plaša pieredze arī par pasaules dažādu valstu izglītības sistēmām. She has functioned as the head of the national curriculum development at the Finnish National Agency of Education.
Viņi darbojās kā nacionālā mācību satura nodaļas vadītāja, kas ir sastāvdaļa organizācijā, kas tiek dēvēta par Somijas izglītības kvalitātes nodrošināšanas organizāciju. And at the local level, she has been working with educational questions in the Helsinki city administration. Un vietējā līmenī viņa ir strādājusi ar izglītības jautājumiem, sadarbojoties ar Helsinku pilsētas administrāciju. But first and foremost, she has been serving as a school teacher and rector. Rector of a school. Okay. Thank you. Bet pirmkārt viņa sāka savu pieredzi ar skolotājas karjeru, un pēc tam arī bija šīs skolas direktora. Yeah. So, ladies and gentlemen, as most of you likely know, this is a very special year for Finland, all the Finnish people, and also the friends of Finland abroad. The Republic of Finland gained its independence 100 years ago. Dāmas un kungi, šis ir ārkārtīgi īpašs gads Somijai, un ne tikai Somijai vien, bet arī visiem Somijas draugiem. Proti šis iemesls ir tāds, ka šogad mēs atzīmējam 100. gadskārtu kopš Somijas neatkarības iegūšanas. And as we look back into our history, 100 years, for example, this last 100 years period. So I would say that Finland's success during the past 100 years has been very much based on education and equality, equal possibilities to take part in the education. Un ja mēs paraugamies atpakaļ šajā 100 gadu vēsturē, tad mēs varētu droši apgalvot to, ka lielā mērā tie panākumi, ko mēs esam šajā laika posmā guvuši, tam pamatā ir tieši izglītības sistēma, proti arī vienlīdzīga piekļuve izglītībai. And this will also be a key factor for the success of the Finnish society in the coming 100 years. Un šis būs arī faktors vai nosacījums, kas nodrošinās nākamajos 100 gados panākums Somijas tautai. The theme of Finland's centenary celebration year is together. Un Somijas 100-gadas svinību tēma, vadmotīvs ir kopā. And I believe that also Ms. Hallinen will give you examples when talking about the reforms done recently in Finland, how you include different stakeholders and how you do reforms together. Un es domāju, ka Hallinen savā uzrunā vai referātā šodien sniegs jums arī piemērus par to, kādā veidā tika īstenotas Somijā izglītības sistēmas reformas un ka tās tika īstenotas iesaistot arī dažādas ieinteresētās vai citas sadarbības partnerus, lai nodrošinātu panākumus šīm reformām. So, ladies and gentlemen, I'm excited to be here and I'm very much looking forward also to the lecture myself and the discussions afterwards, sharing knowledge and learning from each other, and also maybe for some networking after this event. Dāmas un kungi, es esmu ļoti laimīgs, priecīgs, ka es esmu šobrīd šeit un ka man būs iespēja noklausīties Hallinenes kundzes lekciju. Un es arī ar nepacietību gaidu tās diskusijas, kas notiks pēc lekcijas, kad mēs varēsim dalīties savā pieredzē, mācīties cits no citu un iespējams arī veidot sadarbības tīklus. And finally, I would like to make some advertisement for some
Finnish brochures on Finnish education system. If you are interested, we have our education expert from the embassy, Miss Liisa Mäkinen, there with a couple of examples. If you want to pick up, they are describing the school system, PISA, and other issues related to the Finnish education system, if you are interested. Noslēgumā, dāmas un kungi, neliela reklāma par šiem te bukletiem, kuros ir aprakstīts Somijas izglītības reformas, un šeit arī ir Somijas vēstniecības pārstāve Liisa Makinēna, kurai ir daži eksemplāri, jūs interesē, tad jūs varat pēc tam pie viņas vēlāk arī pieiet. I wish you all a very interesting lecture and successful event, and thank you and paldies from my behalf. Es novēlu jums visiem ārkārtīgi interesantu lekciju, un paldies no manas puses. Paldies. Mēs tūlīt dosim vārdu mūsu vieslektorei, bet pirms tam es gribētu izstāstīt, ka jums ir iespēja uzdot jautājumus, un mēs to darīsim elektroniski, lai tad attiecīgi tie jautājumi, kas interesē visus visvairāk, arī taptu uzdoti. Un tādēļ es jūs aicinu izmēģināt, vai nu šobrīd uzreiz, vai runas laikā, iespēju šos jautājumus uzdot jums savos telefonos. Tātad ir jāatver pārlūk programma un jāaiziet uz vietni Slido, ko jūs redzat šeit ekrānā, un attiecīgi jāievada kods, tātad restīt M378. To jautājums mums var uzdot arī klausītāji, kurš šeit nav zālē šobrīd, un tur ir divas iespējas jums rakstīt pašiem savu jautājumu, vai arī spiest laiku kādu jau uzdot jautājumu, un to biežāk uzdotie, tie, kas interesēs visus visvairāk, arī būs tie jautājumi, par kuriem drīzāk mēs paspēsim šodien arī pārunāt. Tā kā vispirms mēs dosim iespēju Irmelī Halinenai uzstāties, un tad attiecīgi būs laiks arī jautājumiem. Tā kā noteikti jautājiet visu laiku, kā jums nāk prātā kāds jautājums, rakstiet. Jūs paši arī redzēsiet savā telefonā visus jau iepriekš uzdotos jautājumus, tā kā jūs varat pievienot savu balsojumu, ja tur jau ir kāds, kas jums interesē. Tā kā esam sagatavojušies, ja kādam nav telefonā internets, tad bezvadu tīkla informācija šeit pie sienas, un es došu vārdu tagad cienītai Irmelī Halinenai, viņas uzrunai. Irmelī, please. Thank you so much. Okay, it's there. Your Excellency, Mr. Ambassador, Mr. Gatlaks, and dear colleagues, ladies and gentlemen, it's my great pleasure to be here today, and I hope that we can share experiences together and learn from each other. I have been here this is my third day, and I think I have learned a lot already, and I have enjoyed my days here. Thank you so much for all those people who have hosted me. Labdien, cienījamies vēstniekungs, Catlaka kungs, dāmas un kungi. Es šodien esmu šeit, lai dalītos savā pieredzē par izglītības reformu un par izglītības sistēmu Somijā. Atrodos Latvijā šobrīd jau 3. dienu, un esmu šo 3 dienu laikā ārkārtīgi daudz ko apgūs, iemācījusies, un man patiešām jāsaka paldies tiem cilvēkiem, kas organizē manu vizīti šeit. There are many kind of stories about Finnish education, and believe me, they are not all true. Ir dažādi stāsti par Somijas izglītību, ticiet man, tie nav patiesi. This is my story, and you need a critical mind when you are listening to that. But I base my story on my 45 years of experience in education, actually, as Mr. Ambassador described, at all levels of education. Un šis būs mans stāsts par Somijas izglītības sistēmu, un tas ir balstīts manā 45 gadu pieredzē, ko esmu pavadījusi izglītības sistēmā, kā jau arī vēstniekungs minēja, sākot ar skolotāju amatu. And I would like to emphasize that Finland is not a wonderland of education. We still have a lot to do. We still have many things to improve in our system. But
all systems, all education systems and all countries are in the same situation, that there's much to do. Un ticiet man, Somija nav nekāda izglītības sistēmas brīnumzeme, un tāpat arī to pašu varētu teikt arī par jebkuru citu valsti, kurā ir dažādas problēmas izglītībā, kas tiek risinātas. But I think that we have done something right, because Finland is a country where practitioners, I mean people working in schools and in municipalities, in education, researchers and policymakers collaborate intensively in order to improve the system and in order to improve teaching and learning processes, the everyday processes. Bet ticiet man, mēs esam izdarījuši vienu ļoti saprātīgu lietu, proti Somijā gan praktiķi, gan tie, kas strādā skolās, protams, skolotāji, administratori, pašvaldību pārstāvi, politikas veidotāji, viņi visi savā starpā sadarbojas, lai uzlabotu pasniegšanas, mācīšanas un mācību procesu. And there is a continuous dialogue between different levels of education. And there's trust. And we respect and trust each other. So the people working in administration trust teachers, but it's amazing that also teachers trust us. Un pastāvīgi notiek sadarbība visos izglītības līmeņos. Un šī sadarbība ir balstīta uz uzticību. Proti, mēs uzticamies skolotājiem, administrācija uzticās arī skolotājiem, un kas ir varbūt pat nedaudz pārsteidzoši, skolotāji uzticās arī mums. And that, I would say, is really important, because we believe that the best understanding is created and the best solutions will be found when working together. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, tāpēc, ka vislabākā sapratne par izglītību, tāpat arī vislabākie risinājumi ir iespējami tad, ja mēs sadarbojamies kopā. Here you can see the Finnish education system, a kind of the big framework, and I'm going to concentrate on basic education in my presentation. But we have done curriculum reform at all levels of education, and this was the first time when we had the possibility to do that also for early childhood education and care, because it was just transferred to education authorities, and now it is a part of our education system. Šeit ir schematiski attēlota Somijas izglītības sistēma, bet šodienas referātā es pievērsīšos pārsvarā pamata izglītībai, un kas attiecas uz reformu, kas tika īstenota Somijā. Tā notika visos līmeņos un iekļāva arī izglītības un audzināšanas to līmeni, kas ir pirmsskolas līmenis, un proti tas mums ļāva paplašināt mūsu šīs reformas apjomu. And so we had the same opportunity that, and I know that you also have, to create a continuum, starting from early childhood education and going up to the end of upper secondary education. Un tādējādi mums radās iespēja tāda pat, kāda arī ir jums, proti veidot tādu kontinuitāti izglītības šajā starp dažādiem izglītības līmeņiem, sākot jau ar pirmsskolas izglītību, tālāk un līdz pat vidusskolas vecākā klašu izglītībai. There are certain principles in our system that are kind of basic guiding principles important for us. Ir zināmi principi, pamata principi, vadošie principi, kas mums ir ārkārtīgi svarīgi. And we also, when we did our curriculum reform, we tried to improve our own work so that we could take even better care of these principles than before. Un tad, kad mēs īstenojam mācību satura reformu, tad mēs šos pamata principus
arī ļoti ņēmām vērā tādējādi ar nolūku, lai varētu īstenot šo reformu pēc iespējas efektīvāk, daudz labāk. And the first one is equity, equality and high quality. And it means that we not only want to guarantee access to education to every child, to every young person, and to everyone who wants to learn, but also take care of that everyone has a possibility to be successful in learning. So that's the way how we connect equality with the quality of education. Un šie pamata principi ir taisnīgums, vienlīdzība un augsta kvalitāte. Tie ir principi, kas garantē piekļuvi izglītībai, ļauj piekļūt izglītībai ikvienam cilvēkam. Tas nozīmē, ka tā izglītības sistēma nodrošina iespējas katram individam, katram cilvēkam gūt panākums izglītības procesā, un tādējādi mēs sasaistām vienlīdzību arī ar kvalitāti. And the second one is teachers' professionalism and pedagogical autonomy. And that is important for us too, because we really trust that our teachers all teachers must have master's degree they have to have this university education, and they can be trusted so that they can do well in education. Nākamais princips ir skolotāja profesionalitāte un pedagoģiskā autonomija. Un tas ir ārkārtīgi svarīgs princips mūsu izglītības sistēmā, jo mēs varam uzticēties saviem skolotājiem, jo viņiem katram, lai varētu strādāt skolā, ir jābūt iegūtam maģistra grādam universitātēm. Tādējādi tas arī rada šo uzticību. So teacher profession is not only respected, but it's also very popular in Finland. So very talented young people want to become teachers, and it gives a good starting point for the development of education. Un skolotāja profesija Somijā ir ļoti populāra, ārkārtīgi daudz jaunu cilvēku, kas vēlas strādāt par skolotājiem, un tas arī nodrošina izglītības kvalitāti. Instead of accountability, we talk more about autonomy and responsibility. And we believe and we expect our teachers to take the responsibility of continuously reflecting and developing their work. Un atskaitīšanās, un burtiski iznāk tādas formālas atskaitīšanās vietā mēs uzsvaru liekam uz autonomiju un atbildību. Proti, ka visi skolotāji paši ir savā darbā autonomi un atbildīgi par to, ko viņi veic, un tas arī nodrošina viņu profesionālo turpmāko pastāvīgo attīstību. And the third one is that focus is on learning and learners. They are important in the system, and the system is inclusive in the way that it supports the development and learning of all pupils, no matter how severe difficulties they might have. Un trešais princips ir, ka mēs koncentrējamies uz skolēniem un uz mācīšanās procesu, plus arī vēl šis iekļautības process. Tādējādi nodrošināt izglītību jebkuram skolēnam, lai cik lielas un kādas mācīšanās grūtības viņai varētu būt. But not only academic learning, but also all-round development and sustainable well-being. So the development of the whole child is important. Bet ir ārkārtīgi svarīgi arī bērnu attīstība kopumā, bērnu kā personības individualitātes attīstība, tāpēc ir 4. princips vispārēji tāda attīstība un ilgtspējīga labklājība. And when we try to take care of their well-being and support their learning, so that creates a good basis for lifelong and life-wide learning. Un tad, ja mēs gādājam par skolēnu labklājību un sniedzam viņiem atbalstu, tas nozīmē, ka tas ir kā pamats pēc tam mūžizglītībai un
izglītībai visa mūža apjomā, garumā. To be able to promote those principles, to take care of them, we need culture of trust and collaboration. And we believe that it also promotes sustainability in education. Un, lai mēs nodrošinātu visu iepriekšējos principus to īstenošanu, mums ir nepieciešama uzticēšanās un sadarbības kultūra, kas veicina izglītības ilgtspējību. And what does it mean in practice? It means that instead of control, we have a kind of supportive idea, the idea of supporting each other. We do not have standardized testing or school inspections in Finland in basic education. Un ko tas īsti nozīmē praksē? Tas nozīmē, ka mēs nekoncentrējamies uz kontrols mehānismiem, bet sniedzam citam atbalstu. Un Somijā nav kaut kādu standartizētu vispār pieņemtu testēšanas vai skolu inspekcijas šo te aktivitāšu principu. And because of that, we can't make any league tables or compare schools with each other. There is no competition between schools. And, okay, if you say that first, and then I go to the third one. Yeah. Un tāpēc mums nav šie te saucamie tādi reitingi, kur skolas varētu burtiski sadalītas pa dažādām līgām. Skolas netiek sadalītas, reitingotas, un tāpēc nepastāv konkurences ar dažādām skolām. And there are also no dead ends in the system. So when you saw the figure of the system, you saw that the arrows were going, that whatever way students are choosing, they can proceed up to university level if they have motivation enough. Un nav šajā izglītības sistēmā nepastāv strupceļu. Jūs atceraties to schēmu, kurā bija redzama Somijas izglītības sistēma, tur bija parādītas bultiņas dažādos virzienos. Tas nozīmē to, ka, lai kādu ceļu skolāns izvēlētos, lai kādus izglītības iestādes viņi izvēlētos, viņiem ir iespēja vēlāk iestāties universitātē, ja viņi, protams, to grib. So instead of these controlling mechanisms, we, as I already said, we have this collaborative mindset and we are discussing with each other. And there are also very strong national goals and support systems because we believe that we need to go to the same direction. We need to work together. Un tā vietā, lai pastāvētu šie kontrolas dažādie mehānismi, to mēs aizstājam ar tādu tā domāšana, tā kā viss tā uztver ir balstīta uz sadarbības principu un pamatā ir dialogs ar politikas veidotājiem, pētniekiem un arī praktiķiem. Un līdz ar to tas nodrošina ļoti spēcīgu atbalsta sistēmu nacionālajai izglītības sistēmai kopumā un rada elastīgas struktūras. Okay, and when we have these common guidelines, we go all to the same direction. It's important that there is much local autonomy and freedom, and also with freedom comes responsibility. Un tad, ja mēs visi virzamies vienā un tajā pašā virzienā, tas ļauj nodrošināt vietējo autonomiju, bet tāpat arī vietējo atbildību vietējā līmenī. Un tas nozīmē, ka mums ir jābūt atbildīgiem katram savā attiecīgā iestādē. And we use evaluations and assessment not for comparing children with each other, not comparing schools with each other, but for improving the system. Un mēs izmantojam vai pielietojam vērtēšanas vai novērtēšanas sistēmu vai principus, lai iegūtu kaut kādu atgriezenisko saiti par uzlabošanos, par to, kā sistēma pat tiek uzlabot, kā tā attīstās. Tā salīdzinātā vērtēšanas mērķis, tās vērtēšanas mērķis nav salīdzināt skolas vai salīdzināt skolēnus. And we have been quite lucky that we have had a
kind of peaceful development, step by step, not very big reforms since the beginning of 70s. Then we had a big reform, but after that, step by step. Mums ir ārkārtīgi paveicies, ka reforma noritēja tā gludi soli pa solim, izņemot 70. gados, kad tiešām izglītības sistēmā bija ļoti tāda apjomīga radikāla reforma tika ieviesta. Let's look at the curriculum reform. We call it Curriculum Reform 2016 because the actual work in schools according to the new curricula started in autumn 2016. Un tagad paraudzīsimies nedaudz parunāsim par mācību saturu. Reforma, ko mēs saucam par mācību saturu reformu 2016, iemesls šim gadskaitlim ir tas, ka tas bija tas gads, kad rudenī skolu mācību gadu sākumā mācību process sāk tikt realizēts balstoties uz jauno saturu. And here you can see the figure of the kind of administrative system or steering system. And the idea of the whole system, as I have tried to describe here, is to support the development of teaching and studying in order to improve or enhance good, high-quality learning. Un šeit jūs redzat to, ko mēs varētu saukt par tādu vadības sistēmu, izglītības vadības sistēmu. Un tās mērķis ir sniegt atbalstu, lai varētu nodrošināt pastāvīgu izglītības līmeņa attīstību, izglītības sistēmas attīstību. Okay, and the government gave new orders concerning the allocation of lesson hours. So how many hours we have in, let's say, in mathematics or in history or in music, in different subjects. So they gave that order in June 2012. And the National Agency of Education that is responsible for drawing up a core curriculum was obliged to be ready at the end of 2014. Un valdība, kā jūs šeit redzat, arī izdeva rīkojumu vai likumu, vai rīkojumu drīzāk gan par to, cik un kādos priekšmetos, cik jābūt ir nedēļā stundām, cik stundas ir jāveltī, piemēram, matemātikai, vai vēsturi, vai mūzikai. Un šis valdības rīkojums nāca klajā 2012. gadā, un Nacionālajai izglītības aģentūrai vajadzēja šo pamata izglītības sistēmu principus ieviest 2014. gadā. And in our system we also expect all local authorities, municipalities, to draw up their own local curriculum. And the idea of the local curriculum is to, in a way, to put the national guidelines into their own context, to take into account the needs and possibilities of that area, of their families, of their children living in that area. Sistēma pieļauj arī to, proti izglītības sistēmas reforma nozīmē arī to, ka vietējās pašvaldības tās varēja izveidot, izstrādāt pašas savas mācību programmas, kas, protams, atspoguļot, kurās tikt iestrādāt šīs nacionālās vadlīnijas. Un mērķis šādai pieeja bija tas, lai varētu nodrošināt tās vajadzības, kādas ir vietējā līmenī, vietējai kopienai, vietējiem iedzīvotājiem, skolāniem, konkrēti uz vietas, kādas viņiem tās ir vajadzīgas. And these local curricula were expected to be ready during the summer 2016, so that the schoolwork could start in the beginning of the year 2000, in the beginning of the autumn season, autumn term 2016. Un šiem vietējām mācību programmām bija jābūt pabeigtām, izstrādātām līdz 2016. gadam ar nolūku, lai šīs programmas varētu sākt realizēt ar rudens semestri 2017. gadā. And did you notice that I talked about subjects? Because sometimes you hear that Finland has given up school subjects. We don't teach subjects anymore.
that's not true. We still have subjects, and they are defined in our law. So we have to, in our core curriculum, we have to define objectives and main guidelines for teaching and learning of these subjects. Un jūs droši vien pamanījāt, ka es arī savā referātā lekcijā proti minu vārdu priekšmeti. Pastāv tāds viedoklis, ka Somija ir vispār atteikusies no mācību priekšmetiem, bet tā nu gluži nav. Mums pastāv dažādi mācību priekšmeti, kuri ir noteikti ar likumu, un savukārt pamata mācību programmā ir iestrādāti mērķi un vadlīnijas, kādā veidā šie priekšmeti būtu jārealizē. Okay. The connection between national core curricula and local curricula is important, and we have been working very closely together all the time during the reform process. Un korelācija attiecības starp nacionālo mācību programmu un vietējo mācību programmu, pamatu programmu, tās ir ārkārtīgi svarīgas, un mēs visu laiku pastāvīgi esam strādājuši, sadarbojušies kopā, lai šī saikne būtu uzturēta, saglabāta. Yeah. And the main tasks of education, they are given in our law, in Basic Education Act and Decree. And there are three important points of view in the law. And if you look at them, they are all very humane. They are child-centered, child-friendly tasks. Un galvenie izglītības tātad uzdevumi, kādi tie būtu. Šie uzdevumi ir noteikti Somijas pamatizglītības likumā, un kā jūs redzat, galvenie šī likuma noteiktie uzdevumi ir ārkārtīgi humāni, un tie ir centrēti uz skolēnu, proti skolēns ir šīs izglītības sistēmas centrā. Have you translated these goals in the paper? Have people those? Okay, I go through them then. So the first one is to promote the healthy growth and development of all pupils. Pirmais uzdevums ir veicināt veselīgu skolēnu, veselīgu izaugsmi un attīstību. And the second one is to enhance their development as human beings and as citizens of a democratic society. Otrs ir veicināt viņu attīstību kā cilvēku būt, proti, ka viņu attīstību kopumā kā cilvēkiem, veidojot viņus par demokrātiskas sabiedrības pilsoņiem. And then the third one is to create a solid basis for lifelong learning and sustainable well-being. Un trešais ir radīt ļoti stingrus pamatus mūžizglītības realizācijai un tāpat arī ilgtspējīgai labklājībai. There are no radical changes in these tasks, but the big question is, what do they mean in today's world? How to do this in today's world? Šo uzdevumu formulējumā nav nekādu tagad ieviestu radikālu pārmaiņu formulējumu ziņā, bet tas lielais jautājums ir, kādā veidā tad mēs varam ko darīt ar šiem uzdevumiem, kā tos realizēt šodienas pasaules. Because the world today is quite messy. It's complex, it's complicated, it's rapidly changing, and necessarily the map we have in our minds does not work. Jo šodienas pasaule ir ārkārtīgi sarežģīta, tā ir ļoti haotiska reizums, un tieši tāpēc ir rakstīts arī šajā slaidā, kur frāze ir šī karte vairs nedarbojas. So we started to formulate the main questions for our reform, and the first one was that how is the world changing around us, and what is worth learning in that kind of changing world? Un tāpēc mēs sākām formulēt jautājumus, kādu mums ir jāuzdod reformas skaitā. Pirmais jautājums bija tas, kādā veidā mainās pasaule un ko ir vērts iemācīties, mācīties šajā pasaulē. And the second one was connected to learning, because there is a much new research about learning and the functioning of our brain. And we asked that, how do we perceive learning? How do we understand our own learning process? And what is a good learning process like?
Un otrs jautājums bija saistīts ar mācīšanās procesu, tāpēc, ka ir ļoti daudz dažādu pētījumu par to, kā darbojas mūsu smadzenes, kā darbojas uztveres procesi, un līdz ar to nākamais jautājums bija tā sekojošs, kādā veidā kā mēs uztveram mācīšanās procesu, un ko vispār nozīmē labs mācīšanās process, kāds tas ir. And then, because we did not want only to react to the changes in the world, but we also wanted to think what kind of future, what kind of world we want to build, because education is important in building the future. Un mēs negribējām tikai reaģēt uz šiem jauniem pasaules apstākļiem vai izaicinājumiem, bet mēs arī uzdevām jautājumu, kādu veidu nākotni mēs gribam veidot, tāpēc, ka izglītība ļauj nodrošināt, būvēt kaut kādu zināmu veidu nākotni. And then the fourth one, we did not just want to change things, but wanted to strengthen the best parts of the system. We wanted to respect the work our teachers already have done. And so in a way think that how could we still improve the best features of the system? Un ceturtais jautājums bija saistīts ar to, ka mēs negribam pilnīgi visu no jauna mainīt, proti tikai reaģēt uz šiem jauniem pasaules izaicinājumiem, bet uzdevām jautājumu, kādā veidā mēs tomēr varam izmantot esošās izglītības sistēmas labākās iezīmes, to, ko skolotāji jau savas pieredzes gaitā ir uzkrājuši un izstrādājuši. So during the process, we were in a way looking the school from 4 different perspectives, and we used this figure quite a lot during our process. So the first perspective is the world of change, how the world is changing and how it is affecting schools. Un tad mēs to aplūkojām no 4 skatu punktiem, proti šīs pārmaiņas, kādas notiek vai kādām ir jānotiek skolā, bet šo arī diagrammu mēs ļoti bieži izmantoju, un pašā centrā, kā jūs redzat, ir skola, un pirmais jautājums bija tas, kādā veidā šī pārmaiņu pilnā pasaule ietekmē skolu. Well, somebody asked that, why on earth are you changing your school? You already have a good school system. Man kāds kādreiz uzdeva jautājumu, kāpēc jums ir nepieciešams vispār mainīt skolu sistēmu, tāpēc, ka jums jau tāpat jau ir laba skolu sistēma. And our answer was that, well, this changing world is changing the environment where our children are growing. It's changing their life, it's changing their experiences. And children bring that change to school every day when they come there. Un mūsu atbilde bija tā, sekojoši tas, ka mainīgā pasaule, tā ietekmē apkārtējo vidi, tā ietekmē skolēnu dzīvi, tā ietekmē viņu pieredzi, un gan šī pieredze, tā viņu dzīve ir tā, ar ko viņi atnāk uz skolu, ko viņi ienes skolā. And then the second window or perspective was that when we started to think that how all this change in the world, how it is affecting our understanding about learning and what kind of competencies we need, and what we mean by a civilized person. What is so-called Bildung, you know the word. What is a highly or good civilized person? Un nākamais skatpunkts, no kura mēs aplūkojam šīs pārmaiņas, ir tas, kā mainās vispār koncepti, jēdzieni, izpratni par to, kas ir mācīšanās un kas ir kompetences, un ko nozīmē augsti civilizēts cilvēks vispār. And then the third was that we started to ask that, okay, should something happen in pupils' role in schools? If we want to develop people who can collaborate with each other, who can be critical towards information and so on. So do our children have already now an opportunity for that, or should we change their roles in school and in learning? Un nākamais jautājums vai skatums bija tas,
kādā veidā mainās skolēnu loma mācīšanās procesa loma, proti skolēniem ir skolēnu loma, tā noteikti mainās un mums viņiem jāmāc ir arī kā sadarboties šajos jaunajos apstākļos, jaunajā vidē. Tāpat arī kā mācīt viņiem šo kritisko domāšanu un pieeju. Un bija jāanalizē esošā mācību sistēma, lai varētu saprast, vai nepieciešams ieviest kaut kādus pieņemt jaunus noteikumus vai likumus, kas nodrošinātu šādu jaunu proaktīvu attieksmi pret reakciju uz izaicinājumiem. And that brought us to the fourth perspective or fourth window. And that's, of course, what interests teachers most. So should something change in the way teachers are working in school? Should something change in the way how they are working with pupils? Un tas tālāk tad mēs nonākam pie ceturtās perspektīvas, vai skatu punkta, kas skolotājs parasti vairāk interesē, proti kāda ir šī mainīgā skolotāja un mācīšanas skolotāja loma un kā mainās pats mācīšanas process, kā mainās skolotāja pats darbs un arī viņu attiecības ar skolēniem. Yeah, and we felt that all that discussion around those questions brought us to the essential questions of the reform. We need to understand why we need to change, and then we should discuss what we should change. And after that, we can concentrate on the question how we shall do that together. Un pēc visām šīm izvērstajām diskusijām mēs nonācām pie tiem būtiskākiem reformas jautājumiem. Pirmkārt, kāpēc mums būtu kaut kas jāmaina izglītības sistēmā? Tālāk, ja jā, tad kas būtu jāmaina? Un tad tikai pēc tam, kādā veidā mēs šīs izmaiņas varam realizēt. And I would emphasize the importance of the question why we need this change. It's especially important for parents to understand that how the world is changing and how it is affecting everyday school life. Un īpaši uzsver mēs likām uz jautājumu, kāpēc ir nepieciešamas šīs pārmaiņas, un šis jautājums arī bija ļoti būtisks, lai to skaidrotu vecākiem, skaidrot tādējādi, ka šajā mainīgajā pasaulē pasaulē ir daudz kas mainījies, un ka tas arī ietekmē arī pašu izglītības sistēmu vai mācīšanās procesu, un kā to ietekmē. Yeah, and so we try to find the ways how every school could be a better learning environment and supporting and encouraging community for meaningful learning and for meaningful being too. It's not only important to learn, it's important that children feel good when they are at school. Un līdz ar to tad mēs uzdevām savu jautājumu, kā katra skola varētu kļūt par labāku vidi, kurā skolēni mācās, un kā šī skolas vide varētu būt daudz atbalstošāka un daudz veicinošāka, veicināt šo kopienas saliedētību, un lai varētu nodrošināt nozīmīgu mācīšanās un esamības pat procesu, tāpēc, ka tad, kad skolēni mācās, atrodas skolā, viņiem arī jājūtas labi tajā vidē. Well, that brought us to, so that we were able to define the main goals of the curriculum reform. And the first important goal was that we wanted to enhance joy and meaningfulness of learning and the active role of pupils, because we were a little bit worried that our students were doing academically quite well, but there were some problems in their well-being and in their how they felt themselves at school. Un tad mēs noformulējām galvenos mācību programmas reformas elementus, un
pirmkārt, pirmais no tiem ir tas, ka ir jāveicina tas prieks vai bauda un mācīšanās nozīmīguma izpratne. Un skolēnu loma ir jāaktivizē, tai jābūt ļoti aktīvai. Bet kāpēc mēs noteicām šādu mērķi? Tāpēc, ka mūsos radīja bāžas tas, ka kaut arī daļa skolēnu ļoti labi sekmes, ko viņi nejūtās labi, proti viņu labklājība skolā netika nodrošināta. And we also wanted to promote the collaboration in the school community and between the school and its surroundings. Un mēs arī vēlējāmies veicināt sadarbību skolas kopienā, tās skolas ietvaros, proti citiem vārdiem, un arī sadarbības starp skolām un to apkārtējo vidi. The third one was that we wanted to create a strong basis for lifelong learning, and that also means that we try to do our best in maintaining the high level of learning results. Un trešais mērķis bija radīt ļoti spēcīgu pamatu mūža izglītībai, kas nozīmē to, ka mums ir jāpieliek maksimāli pūliņi, lai šīs izglītības līmenis būtu pietiekams, tik augsts, lai tas varētu nodrošināt šī mūža izglītības procesa ilgtspēju. And then the last one here is that to enhance sustainable lifestyle and sustainable well-being. And this kind of principle or the idea of sustainability, understanding the importance of sustainable development and being able to live in a sustainable way was very important, and it goes across the whole curriculum. Un nākamais princips tad ir veicināt ilgtspējīgu dzīves veidu vai dzīves stilu un labklājību. Un šis ilgtspējas princips vai ideja, tas bija ārkārtīgi svarīgs komponents visā mācību programmā, visā šajā reformu ietvarā. When we thought that it's also important to have this idea of sustainability in the reform process itself, and especially to create our understanding of common goals and our understanding of what kind of future we need together. But I don't go into the details of the process now. Un tāpat mums arī ir jāsaprot, viens no elementiem bija izprast šo ilgtspējību attiecībā uz pašu reformu, kas tiek realizēta. Un tāpat mums bija jāsaprot, kāda veida tad nākotni mēs veidosim kopā, bet šie jautājumi nav tie, par kuriem es runāšu cik plašāk. I just want to emphasize that teachers' role was really crucial in this process. They participated in the national process, but especially on the local level, creating the local curricula. Their role was especially central. Un es gribu tikai vienīgi uzsvērt to, ka izšķiroši loma šajā procesā bija skolotājiem, tāpēc, ka viņi piedalījās reformas īstenošanā gan nacionālā līmenī, gan arī vietējā līmenī, kur tika izstrādāti šie vietējie vietējās mācību programmas un tika īstenotas. So teachers were negotiating with each other and creating new ideas together. Un skolotāji runāja viens ar pārunāja šos jautājumus savā starpā un radīja jaunas idejas. And they also were solving problems together and helped us to solve the problems at the national level. Un viņi palīdzēja citam, vai viņas palīdzēja citai atrisināt problēmas kopīgiem spēkiem, un tad līdz ar to arī palīdzēja atrisināt problēmas, kādas pastāvējumas nacionālā līmenī. When we were creating the knowledge basis for our curriculum process, we luckily had time to ask. We asked pupils and we asked teachers what they think about education and what should be changed. And that was really important for the whole process. Un mums par laimi bija iespējas arī iegūt to saucamo zināšanu pamatu vai bāzi reformas nepieciešamībai. Proti, mums
bija iespēja aptaujāt gan skolēnus, gan arī skolotājus, ko viņi domā par izglītības sistēmu un kas viņuprāt būtu jāmaina šajā sistēmā. When we were discussing with teachers, we usually discussed about 3 questions. And the first question was that if you had the power, all the power in education, what would you like to change? Un ar skolotājiem mēs apspriedām 3 pamata jautājumus. Un pirmais no tiem bija tāds, jums būtu visa vara, absolūta vara jūsu rokās. Kas būtu tas, ko jūs izglītības sistēmā mainītu? And the second one was that, well, what is so important for you that you would not like to change? We should maintain it the similar as it is now. Un otrs jautājums no skolotājiem bija tik uzdots sekojuši, proti, kas jūs prāt ir ļoti svarīgs esošajā skolu sistēmā, ko jūs gribētu saglabāt, ko jūs negribētu mainīt. And then the third one was, what would be the school of your dreams? How would it be like? Un trešais jautājums tad bija, kāda būtu jūsu sapņu skola, kāda tā izskatītos. And then, of course, we used results of different research evaluations and development projects and analysis of societal development, changes in working life and also futures research. Un mēs, protams, arī izmantojām, lai reformu izstrādātu dažādu pētījumu rezultātus, izvērtējumus, dažādus. Mēs izvērtējām aplūkojumu attīstības projektus, tāpat arī mēs pētījām sabiedrības attīstības analīzi, pārmaiņas darba dzīvē un kādi varētu būt nākotnes pētījumi, kas tika veikti. And then, in the similar way than you, we were looking what other countries are doing and trying to learn from their experiences. Un līdzīgi tāpat kā jūs, mēs arī pētījām, kādas ir citu valstu pieredzes, ko mēs no tām varam aizgūt. Yeah, I don't go into details of this map. This is what we call futures map, the map of futures learning. And there is an English language, the article that is translated in English, and you can find the link there. And if someone is interested, I can share the link with you. Un šeit ir karta, par kuru detalizēti neaprakstīšu, bet šī karta ir tas, ko mēs saucam par nākotnes karti 2017, un tā ir attiecīgi arī klāt pielikt saite, kur var atrast šo aprakstu, šo rakstu par to, un jūs tas interesē, tad es jums arī iedodu šo saiti. So now I notice how quickly the time goes when there is a translation. So if I say still a few words about what the kind of practical changes in the curriculum, and so always, whatever we were thinking during the process, we always try to come back to the pupils' experiences and ask that, where do the pupils get their experiences? Where are the good experiences and the bad experiences are born? And what factors have an effect on them? Es tikai tagad pamanīju, cik ātri ir laiks, ir šis secīgais tulkojums. Un pāris vārdos es gribētu tomēr vēl pieminēt raksturot tādas praktiskas pārmaiņas, proti pirmkārt par skolēnu praktisko pieredzi, no kurienes un kā veidojas viņa šī labā praktiskā pieredze, no kurienes un kā veidojas kaut kāda viņa sliktā praktiskā pieredze. So it was important to think the factors in the learning process, what kind of competencies are developed, whether people feel they are meaningful for them, and of course the school culture, how the pupils are treated in school is important. Un tad mēs pētījām to, kādas ir noteiktas šīs kompetences, kas ir jāapgūst, un vai skolēni saprat, vai uzskatīs šādas kompetences tiem ir vajadzīgas. Un bez tam mēs arī pētījām to, kā pret skolēniem skolā izturas, kas ir ārkārtīgi būtisks jautājums. We were rethinking the value basis of education and defining the kind of 4 value pillars for our schools and for our education.
Un mēs arī pārvērtējām vērtību pamatu vai bāzi, kāda ir izglītībā, un tad tā rezultātā definējām 4 tādus vērtību pīlārus un balstus. And based on those 4 pillars, we think that the school should develop its learning, the school culture, and so that it would be a school as a learning community. Un balstoties uz šiem 4 pīlāriem, mēs secinājām, ka skolai ir jāmaina šī pasniegšanas kultūra, ka skolai ir jākļūst par mācīšanās kopienu vai vidi, kur notiek šī kopmācīšanās. And then we defined for the first time a kind of 7 principles that should guide the development of the school culture. Un tad pirmo reizi mēs definējam 7 principus, kam vajadzētu garantēt skolas kultūras attīstību. And said that these principles should be kind of really visible in all areas of school life, in learning environment and methods, in guidance and support, in different subject lessons and in multidisciplinary learning modules, in assessment and feedback, in other activities, and in the structure of the school days. Un šiem principiem bija prasība tāda, ka tiem ir jābūt redzamiem, vai tie ir jāatspoguļojas visā mācīšanās procesā, vai tās būtu kaut kāds atbalsta, vai tas ir priekšmetu pasniegšanas ietvaros, vai tās ir kaut kādas multidisciplināras nodarbības, vai tas ir vērtēšanas process un tam līdzīgi. So if the school is a learning community, it promotes well-being and safety in daily life. Un ja skola ir mācīšanās kopiena, tad tā veicina labklājību un drošību ikdienas dzīvē. And it also enhances interaction and versatile working methods. So it's a kind of aware decision to use different ways of working. Un tas arī veicina dažādu metožu pielietošanu, un tas veicina šīs vides daudzveidību mācību. It's a school that respects cultural diversity and is aware of the importance of languages. Tā ir skola, kas respektē kultūras daudzveidību, un tā ir skola, kurā tiek mācīts, kurā ir daudz valodas. It's a school that promotes participation and democratic action, and it provides opportunities for pupils to learn how to act in a democratic society. Un tā ir skola, kas veicina līdzdalību un tāpat arī demokrātisku rīcību. Skola ir tā vieta, kur skolēni iemācās rīkoties demokrātiskā veidā. It is a school that promotes equity and equality. Tā ir skola, kas veicina taisnīgumu un vienlīdzību. And it is a school that is a good example of environmental responsibility and that has a kind of sustainable future orientation. Un skola ir arī vieta, kur apzinās tās atbildību par apkārtējo vidi, un tā ir orientēta uz ilgtspējīgu attīstību. We also defined, or where for the first time, the 7 competencies, a kind of cross-curricular or transversal competencies. And all these 7 areas, they demand certain knowledge, certain skills, values, attitudes, and also willpower to use your knowledge and skills for the good purposes. Un mēs arī definējām 7 tādas kompetences, proti, kas ir šīs transversālās, jeb caurvīju kompetences, kas veicina katru skolēnu izaugsmu kā cilvēku būtnes, izaugsmu kā pilsoņu, izaugsmu kā pilsoņu. And all these competencies promote the development, pupils' development as human beings and as citizens. Un visas šīs kompetences attīsta skolēnu kā cilvēku būtni, kā pilsoni.
And it's the task of all subjects to promote the development of these competencies with their own concepts, with their own methods, with their own content. Un šo kompetenču attīstība ir jārealizē visos priekšmetos. Protams, ar atšķirīgu metožu palīdzību, izmantojot attiecīgā priekšmeta saturu. And if we start from the red one, it is thinking and learning to learn. Un ja mēs sākam ar sarkano, tā ir domāšana un mācīšanās, kā mācīties. And the second one is cultural competence, interaction and expression. Un otrs princips kultūras kompetence, miedarbība un izpausme. And the third one is taking care of oneself, managing daily life. Un tālāk rūpes par sevi, gādāt par sevi, ikdienas dzīves vadību. And the fourth one is multiliteracy. It's a kind of ability to read your environment, the different messages in your environment, whether they are written or auditive or visual or whatever they are. Un nākamais princips ir šī daudz lasīt pratības daudzajādība vai daudzšķautņainais rakstus, proti spējas nolasīt apkārtējo vidi, vai kā tā būtu, vai tie būtu kaut kādi rakstiski teksti, vizuāli un tam līdzīgi. And the fifth one is digital competence. Piektā ir digitālā kompetence. And then the next one is working life competence and entrepreneurship. Un nākamais princips ir darba dzīves kompetences un uzņēmējdarbības kompetence. And the last one, the orange one, is participation, involvement, building a sustainable future. Un pēdējā oranžā krāsā tur kompetence ir līdzdalība, iesaiste un ilgtspējīgas nākotnes veidošana. When we asked pupils what they think about this, can you guess what they thought was the most important for them? Tad, kad mēs pavaicājām, ko skolēni par šo visu domā, kas, jūsuprāt, viņiem likās pats svarīgākais no tā visa? Any suggestions? Vai ir kādi ieroči? Digital competence, okay? Taking care of oneself. Any other suggestions? Digitālās kompetences, gādāt pašam par sevi. No other suggestions. It was that taking care of oneself, managing daily life. We were a little bit surprised that we would have said that digital competence, but no, it was not usually mentioned at all. It's strange. I think they live in such a digital world that they didn't think it is important anymore. The second one was participation and involvement, and people said to us, "You have to listen to us. You have to give us the opportunity to participate in planning, in decision making." Jā, patiešām visbiežāk tika minēts tas, ka vissvarīgākā kompetence ir gādāt, rūpēties par sevi vai ikdienas dzīves tāda vadība, kas mūs pārsteidz. Digitālās kompetences vispār netika pieminētas, bet tas acīmredzami ir tāpēc, ka viņi dzīvo tik digitālā vidē, ka to uzskata par pašsaprotamu. Un otrs svarīgākais princips, ko skolēni minēja, bija līdzdalība un iesaiste. Proti, skolēni mums sacīja, ieklausieties mūsos, un viņi gribēja līdzdarboties un plānošanas procesā, mācību procesu plānošanas procesā. We also created a totally new tool that we use now in our schools. We call it multidisciplinary learning module, and it is meant to integrative approach, so that there are more cooperation between different subjects and more cooperation between teachers and pupils. Un mēs izstrādājam tādu rīku, ko mēs saucam par multidisciplināriem mācīšanas moduļiem. Proti, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir jānodrošina daudz, tas ir integrējošs rīks, kura mērķis ir nodrošināt daudz lielāku, intensīvāku sadarbību starp dažādiem priekšmetiem, miedarbību starp priekšmetiem, sadarbību starp skolotājiem, tāpat arī skolotājiem un skolēniem. And if you want to know more about that, we can probably go to that when we are in our discussion period. And
then we also were rethinking our assessment system and emphasizing the assessment for learning and the assessment as an important part of learning. But that's a big other topic, so I don't go into details in that either. Un ja jūs gribat kaut ko plašāku, varbūt parunāt par šo te par to rīku, ko es minēju, tad mēs varētu to darīt, acīmredzam, diskusijas daļā, bet tāpat mēs arī pārvērtējām pašu skolēnu vērtēšanas sistēmu, proti, kā notiek viņu mācīšanās procesa izvērtēšana, bet par to es šobrīd plašāk nestāstīšu. Sometimes, for instance, journalists, when they called me when I was in office, they asked that, could you explain in a few minutes what is your curriculum reform about? And then I decided to use some photos, and I will do that at the end of to end my presentation with that. Bieži vien tad, kad man piezvan žurnālisti, viņi saka, vaicā man, vai jūs varētu pāris vārdos ļoti īsti pastāstīt, ko nozīmē tā reforma, ko jūs vēlaties īstenot. Un tad es esmu sagatavojis fotogrāfijas, un es izmantoju tās, lai atbildētu uz šo jautājumu, arī savas uzstāšanas noslēgumā es tos parādīšu. Okay. So it's about this. Tas nozīmē lūk šo. It is about learning together, enjoying learning, exploring the world, and having fun. Using digital devices, using wider learning environments. Tas nozīmē mācīties kopā, mācīties ar prieku, gūt kopīgu pieredzi, izmantojot digitālas ierīces. Līdz ar to tiek paplašināta pat mācīšanās telpa. It's about this. Helping each other, learning together, and getting support from the teacher. Un tas nozīmē lūk šo. Tas nozīmē sadarboties kopā, mācīties kopā, gūt atbalstu, palīdzību no skolotājas. And it's about this. Un arī šo tas nozīmē. It's about being creative, focusing, concentrating on what you are doing, taking responsibility of your own learning process, understanding your own learning. And again, teacher is there to guide you when you need help. Tas attēls vērsts uz to, lai paskaidrotu, ka mācīšanās process ir radošs, tas ir ļoti fokusēts, un skolēns mācās pats uzņemties atbildību par mācīšanās procesu, bet viņam ir jābūt arī inovatīvam savā mācīšanās procesā, bet blakus ir arī skolotājs, kurš var sniegt palīdzību, ja tāda nepieciešama. And it is especially about this. I love this photo so much. I love the face of that little boy. Because Tīpaši tas nozīmē lūk šo, man ārkārtīgi patīk šī mazā zēna seja. and you can see the connection between the teacher and the pupil, and you can see the trust. The little boy trusts the teacher, and the teacher trusts the little boy. Un jūs šeit redzat šo saikni starp mazo zēnu un skolotāju, jūs redzat to, kā mazais zēns, par ko liecina skatiens, uzticas skolotājiem, un savukārt skolotājs uzticas šim zēnam. It's the whole mindset in our basic education, in the teacher's eye. The teacher is saying, perhaps you are not able to do this yet now, but I'm sure, I trust that you will learn. So I trust that you will learn. Un tas ir šīs jaunās mācīšanās procesa domāšanas tāds veids pamatizglītībā. Skolotājs saka, kā skolēnam, tu pagaidām vēl nevari, neesi apguvis kaut ko iemācījies, bet es ticu, es uzticos tev un zinu, ka tu ar laiku to apgūsi. Yeah, so teachers are the heart of the learning communities, and we expect quite a lot of our teachers, but they are worth that, they are good. Un skolotājā patiešām ir pati sirds un dvēsele mācību kopienā, un mēs ārkārtīgi daudz ko no viņiem
sagaidām, bet sevišķi viņi ir labi skolotāji. So, thank you very much. Thank you. Paldies, bija daudz jautājumu, un būtībā, cik mums ir ierobežots laiks, esmu sadalījis 4 grupās, tādos 4 virsrakstos, un mēģināšu arī visus uzdot. So you have loads of questions online. We won't be able to answer them all today. But I'm seeing a pattern here of about 4 groups. So I'm actually going to just name the titles first and then just ask more specific ones. One is around equality versus excellence question. So essentially it's a question of, okay, so if the basic value is equity and equality, doesn't it come at the cost of excellence and the decrease in excellence? So I'd say go for that first and then... Yeah. Okay. That's a challenging question, but I think that excellence is more connected to kind of individual performance and promoting the excellence of every individual, and that's important too. But I think that in our Finnish thinking and in our education culture, the equity and equality are more important, and especially when they are connected to high quality of education. So it's a kind of common good, the results for the society, and at the same time for every individual. But the perspective is a little bit different. Okay. Jā, šī izcilība ir noteikti saistīta ar individualitāti, un tas jautājums ir ļoti sarežģīts, bet arī nevar nošķirt šos divus jēdzienus, taisnīgums un vienlīdzību, un tas ir būtiski tā īsumā. There are a number of questions around assessment, and so one of the questions was, so there's a series that are quite linked, so which have to do with, so how come that you don't give grades to kids until grade 7? There are questions, have you completely abandoned assessment of your student achievement? And are there no ratings amongst kids in schools? There's very high competition amongst kids in Latvian schools, a lot of comparison, a lot of competition in Latvian classrooms, so do you experience that as well? So I'll just translate this in Latvian quickly, and then there bija daudz jautājumu par vērtēšanu, par to, kā viņi skaidrot, ka viņi neliek atzīmes līdz 7. klasē. Jautājumu, vai visam atteikušies vispār no skolēnu snieguma vērtēšanas, un arī vai Somijā arī ir tāda parādība kā Latvijas skolās, ka klašu ietvaros bērni ļoti sacenšās savā starpā, un ir skolēnu reitingi. Ja nav skolu reitingi, tad skolēnu reitingi. Well, you sometimes hear that we have given up grades too, but we haven't. We still have grades. The numerical grades are obligatory in grades 8 and 9. But in lower grades, local authorities can choose whether they use kind of written assessment sentences or kind of assessment discussions with pupils or numerical grades, or both together. Jā, ir tāda klīsta tādas runas, it kā mēs būtu pilnībā atteikušies no izmantošanas atzīmu, izlikšanas, likšanas skolēniem, bet atzīmes ir obligāti jāliek. Tas ir cipari izteiksme atzīmē, tur 8 vai 9, 8. un 9. klasē. Zemākajās klasēs tas ir pašvaldības ziņā. Vērtējums var būt vai no rakstveida, vai tas var būt diskusijas veida vērtējums, kad notiek diskusija ar skolēnu, vai arī tiek izlikta atzīme, un tā tiek kombinēta ar kādu no iepriekš minētajiem, proti atzīme tiek izskaidrota, tiek arī skaidrots, un notiek diskusija par to, kāpēc ir šāds vērtējums. And of course we have exams, but not national exams. Teachers prepare small or bigger exams for their students based on the local curriculum. Jā, bet eksāmeni, protams, ka mums ir,
bet mums nav nacionāla eksāmena. Skolotāji sagatavo paši savus eksāmenu jautājumus, eksāmenus balstoties uz vietējo mācību vai lokālo mācību programmu. But exams are only one form of assessment. There are several other forms like portfolios, the teachers' discussions with pupils, oral presentations, what they do as their homework, because we still have homework, and it is an important part of learning, and various kinds of ways how pupils can express what they are able to do. Bet nav jau tikai eksāmeni viena, tā nav vienīgā vērtēšanas forma. Ir arī citas, kā piemēram šie portfolio tiek sagatavoti, vai notiek ar skolēniem diskusijas, vai viņi veido mutiskas prezentācijas, tāpat arī tiek vērtēti mājas darbi, mums ir aizvien mājas darbi, un līdz ar to tā vērtēšana būtu daudz šādi. And if the pupil has difficulties in learning, they can be learning difficulties, they can be emotional, social difficulties, or, for instance, difficulties with language if the pupil has an immigrant background. So teachers are, we say in the national core curriculum that they have to take that into account, and they have to find ways how the child can show what he or she really can do. And if the child cannot use the language yet, so the teacher has to find other ways for the child. Un, ja kādam bērnam ir grūtības mācīšanās procesā, kas var būt saistīts, kas var būt emocionāla rakstura, var būt sociāla rakstura, dažkārt šīs grūtības ir saistītas ar valodas neprasmi, proti, ja mēs runājam par imigrantu bērniem, un tādā gadījumā skolotājiem ir jāņem tas vērā. Un, ja skolotājs nevar izvērtēt vai skolotāji nevar novērtēt bērnu prasmes, zināšanas apgūtās ar valodas palīdzību, tāpēc, ka viņš to nezina, tas skolēns ir skolotājiem pienākums meklēt citus veidus, kā šī vērtēšana notiek. Was that all? Yeah, that's okay. Well, actually, one more about assessment that came up quite high was, what's your attitude towards international comparisons of student results, like PISA, for example? So what you think about those, how important they are they valuable, what you do with them? Well, they have been both valuable and harmful for Finland, because they are valuable because they help us to see where we are in international compared to other countries. But they have been somehow harmful too, because we think, at least I think, that our politicians have started to think that we don't have to put any effort or any money to education anymore because we are already good. And that's not a good way to think at all. We should develop ourselves all the time. Jautājums ir par to, ko Halinēnas kundze domā par salīdzinoši startautiskiem salīdzinošiem vērtījumiem, par PISA vērtījumiem šajā gadījumā. Un viņas atbild bija apmēram sekojoša īstumā, ka tie ir gan vērtīgi, gan arī tie nodara ļaunumu. Vērtīgi tādā ziņā, ka mēs saprotam, kā mēs izskatāmies kopīgajā starptautiskajā tādā izglītības kopējā kartē. Ļaunumu tas nodara tādu, ka mūsu politiķi uzskata, ka naudu nevajag dot izglītībai vairs papildus, jo tāpat jau tā izglītība ir ļoti laba. Perhaps it's a change now. We are going to better direction, but I think that PISA has not been so important in Finland and in many other countries. It's fine, it's good, but not. We don't work for PISA results. Bet tagad ir tā situācija mainījusies. Man vispār šķiet, ka PISA nekad nav bijusi ārkārtīgi svarīga Somijai. Mēs nestrādājam, lai izskatītos labāk pēc PISA vērtējuma. And then I could ask questions about teachers. There are many questions you asked about teacher quality. And essentially, the central question is, how did you make teaching profession so prestigious and so important? And there were a couple of factual questions around that. There's a question about the average teacher salary,
there was a question about what you do to prepare them for work, and what is professional autonomy. So just kind of the whole teacher quality question. How many? Like in 2 minutes. Tad bija ļoti daudz jautājumu par skolotāju kvalitāti, par to, kas ir noticis Somijā, kāpēc skolotāja profesija ir tik prestiža. Un ar to saistīti jautājumi, kā piemēram, cik kandidātu uz vienu vietu tiek uzņemti skolotāju sagatavošanas programmās, kāda ir vidēja alga skolotājiem, kas ir tas, kā skolotājs sagatavo un kas ir profesionāla autonomija. So there are historical traditions for the respected status of teachers. Teachers have always been important in Finland, and especially during those years when we were fighting for our independence. Teachers were in a way very central persons in their communities. Tam, ka skolotājiem tik augsts prestižs ir vēsturisks izskaidrojums. Skolotājiem bija ārkārtīgi prestižs, augsts, liels prestižs, it sevišķi tajā periodā, kad mēs cīnījāmies par savu neatkarību. But we have been lucky that we have managed to maintain this respected status and the value of teacher profession, because in many countries it has changed. It has been respected and now it's not so much anymore. And I think that it was very important for teacher profession when we changed. There was this change at the end of 70s that all teachers must have master's degree from the university. Un mums ir ļoti paveicies tādā ziņā, ka ir izdevies saglabāt šo augsto skolotāju prestīžu. Citās valstīs tas ir mainījies. Un mainījās arī tas 70. gadu beigās, kad tika pieņemts lēmums par to, ka visiem skolotājiem, kas ir jābūt universitātes maģistra grādam. So all our teachers have a kind of research orientation, but they also have very good practical training. So it's a good combination that gives them, that makes them really good teachers. And so slowly we have, the system has given them more and more autonomy. And so young people think that teacher profession is a kind of creative and independent profession. And interesting. So it is something where you can do good things for your society, and that's why very many young people want to become teachers, really talented young people. Yeah. Un visi skolotāji ir gan orientēti uz izpēti pētniecību, un tāpat viņiem ir ļoti liela praktiska pieredze pasniegšanā, mācīšanā. Un sistēma nodrošina arī skolotājiem tādu autonomitāti, neatkarību, un tas rada šo te priekšstatu par skolotāju profesiju kā par ļoti radošu, neatkarīgu un par aizraujošu interesantu profesiju, kas var ļoti daudz ko dot jauniem cilvēkiem, un kas arī var būt ārkārtīgi interesanti pašam skolotājiem vai skolotājai. And then the last thing is that there are good connections between Teachers' National Union and educational authorities. We always work together, and the union is doing a great job for teachers. Un pēdējais, ko es gribētu minēt, mums ir ļoti laba sadarbība starp skolotāju arotbiedrību un starp skolu pārvaldes augstskolā. Well, great. So we'll have to thank you, Emily. Thank you. So time is over. And really, thank you so much for sharing, and I hope you can stay just for a couple of minutes around if people had more individual questions. And let's say thank you to Thank you. Thank you. Un es gribētu teikt milzīgi paldies Latvijas Universitātei par atbalstu. Šīs lekcijas norisēja arī Somijas vēstniecībai. Slaidu no Irmelī prezentācijas būs pieejama Skola 2030 mājaslapā un arī mūsu Facebook lapā. Pavisam drīz jau šodien mēs uzliksim, tā kā nāciet lūdzu, un tur ir arī viņas bloks un attiecīgi arī vakardienas prezentācija, kas bija vērtēšanas konferencē. Tā kā tas viss ir lasāms, skatāms un uz tikšanos nākotnē. Paldies. Can I still say something? Yes. I wish you luck in your process. And I ask you all people that please support the process, because it's important for you all. And people
who now have been working with this process and preparing the draft, you will soon see they need your support and you need to work together.